Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā pravieša Mihas grāmatā 6. Nodaļā no 1. Līdz 8. Pantam. Jel klausieties, ko runā kungs. Celies, izsaki savu prasību kalniem, un lai pakalni uzklaus tevi. Klausieties, kalni, kunga prasību, un jūs nesatricināmie zemes balsti. Kunga prasība ir pret viņa tautu, pret Izrēlu viņš ceļ apsūdzību. Mana tauta, ko esmu tev nodarījis? Kā esmu tevi apgrūtinājis? Atbildi man. Es izvedu tevi no Ēģiptes zemes, no vergu nama izpirku tevi un sūtīju tev pa priekšu Mozu, Āronu un Mirjāmu. Jel atceries mana tauta, ko ieteica Bālāks Moāba ķēniņš un ko viņam atbildēja Bileāms Beora dēls. No Šitīmas līdz pat Gilgālai tev jāsaredz kunga taisnīgie darbi. Ar ko lai nāku kunga priekšā? Kā man zemoties augstajam dievam? Vai man nākt ar sadedzināmajiem upuriem, ar gadu veciem teļiem? Vai kungam patiksies 1000 aunu un 10 000 eļas straumju? Vai man pirmdzimtais jādod par savu pārkāpumu, manas miesas auglis par manas dvēseles grēku? Viņš tev ir teicis, cilvēk, kas ir labs, ko kungs no tevis prasa? Spriest taisnu tiesu, mīlēt žēlastību, pazemībā staigāt ar Dievu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pravieša Mihas grāmata vecajā derībā tā tēlaini iezīmē eksistenciālu krīzi cilvēka un Dieva attiecībās. Lūk, neraugoties uz Dieva centieniem cilvēkam palīdzēt, darīt viņam labu, veidot ar viņu labas attiecības. Kaut kādu iemeslu dēļ cilvēks Dievam vairs neusticis. Un faktiski no šīm attiecībām ir atteicies. Tad šajā iedomātajā tiesas sēdē Dievs emocionāli jautā: mana tauta, ko esmu tev nodarījis? Kā esmu tevi apgrūtinājis? Atbildi man. Apsūdzības argumentācija ir pietiekami nopietna. Es izvedu tevi no Ēģiptes zemes, no vergu nama izpirku tevi, sūtīju tev pa priekšu Mozu, Āronu, Mirjāmu. Vēl vairāk, jel atceries mana tauta, ko ieteica Bālāks Moāba ķēniņš un ko viņam atbildēja Bileāms Beora dēls. Citiem vārdiem, Dievs atbrīvoja izredzēto tautu no verdzības, dāvāja viņiem brīvību, un izšķirošā brīdī atbalstīja, lai citas tautas viņus nenomāktu un neiznīcinātu. Pravieša Mihas skatījumā prasības pieteikums un argumentācija ir tik pārliecinoši, ka cilvēkam nekas cits neatliek, kā klusējot atzīt savu vainu un meklēt izlīguma iespēju. Ar ko lai nāku kunga priekšā? Jā, viņam taisnība. Kā man zemoties augstajam dievam? Varbūt bagātīgi dažāda veida upuri varētu palīdzēt atjaunot attiecības. Taču šeit tiesa atgādina, ka dievam nevajag upurus. Attiecības nevar nopirkt. Tā ir vienam otra mānīšana, kas darbojas vienu zīsu brīdi. Attiecībās
ir jādzīvo. Godīgi, autentiski, mīloši. Tikai tā var cerēt uz lēnu un pakāpenisku attiecību uzlabošanos. Mēs zinām, sarežģītais jebkurās attiecībās ir tas, kas sabojā tās var visnotaļ ātri. Taču to izveidošanai un vēlāk atjaunošanai vajadzīgs laiks. Dažkārt diezgan ilgs laiks. Un tieši ar to cilvēkam ir vislielākā problēma. Mēs esam nepacietīgi. Un reti, kad spējam domāt un redzēt ilgtermiņā. Tieši nepacietība ir viens no iemesliem cilvēka un Dieva attiecību krīzē. Nepacietība. Kā tādu ilustrāciju varētu minēt pirms kāda laika izskanējušu radioraidījumu, kurā tika apspriesta kāda nesen iznākus grāmata par sieviešu vīriešu attiecībām. Bet cita starpā raidījumā tika apgalvots, ka Francijā Šartras katedrālē uz grīdas atveidotais labirints, kura daudz mazāka kopija atrodas šeit pat Latvijā pie Krimuldas baznīcas, ka tā patiesība esot tāda okultisma izpausme, šis labirints. Raidījuma vadītājam un viesiem nekad nebija skaidrs, kādā veidā šāds labirints varētu būt nozīmīgs un palīdzošs kristīga cilvēka garīgai izaugsmei. Un vispār, kādu apsvērumu dēļ cilvēkam, lai nonāktu apļa centrā, būtu jāiet kaut kādi līkumi, šurpu, turpu. Viens no raidījuma dalībniekiem piebilda, ka garīgu drošības apsvērumu dēļ pat baidījies ar pirkstu pieskarties tai lapai grāmatā, kurā šis labirints bija attēlots. Redziet, ģeometrijā mēs esam mācījušies, ka īsākais attālums starp diviem punktiem ir taisna. Kaut kā pēc šādas aksiomas mēs cenšamies darboties arī ļoti bieži reālajā dzīvē. Ja tu atrodies punktā A, bet vēlies nokļūt punktā B, atliek ieraudzīt, vai izdomāt, vai iztēloties, kas ir īsākais ceļš starp tiem, un pa šo taisni tad arī doties. Un tā mēs domājam un funkcionējam. Un kaut kur interneta dzīlēs ieraudzīja tādu ironisku, bet savā ziņā patiesu apgalvojumu, ka dzīvē īsākais attālums starp diviem punktiem ir nauda. Ļoti loģiski. Jo lielāka ir cilvēka varēšana manipulēt un ietekmēt realitāti, jo taisnākus ceļus viņš var atļauties būvēt. Taisnus ceļus gan tādā burtiskā nozīmē, gan arī pārnestā nozīmē. Par burtisko nozīmi domājot tie, kuri kādreiz varbūt ir braukuši ar automašīnu pa Eiropu, zinās, cik dažkārt kaitinoši ir braukt pa visiem tiem Polijas nelielajiem, šaurajiem, līkumotajiem ceļiem, kur vēl smagās mašīnas visu laiku iet. Bet kāds atvieglojums pārņem, uzbraucot uz Vācijas autobāņa, kilometriem garas, taisnas, ideālas kvalitātes, daudzjoslu šosejas, bez jebkādiem ātrumu ierobežojumiem. Un ja vien ir pietiekami jaudīga mašīna, gala mērķī var nonākt visnotaļ ātri. Tad lūk šāda taisnvirziena domāšana cilvēkam piemīt arī attiecībā uz citām
dzīves jomām. Tajā skaitā attiecībā uz mūsu garīgo dzīvi. Jaunās derības tāds dramatiskākais piemērs šajā ziņā noteikti ir Kristus krusta nāve. Atcerieties, kad farizeji un rakstu mācītāji beidzot nosprieda Jēzu nogalināt. Tālāko spriedumu schēma kļuva ļoti vienkārša. Lūk Jēzus, lūk krusts, kurā viņš ir jāpiesit. Nu, atliek novilkt taisni. Un pēc iespējas drošības pēc uz šīs taisnes vēl piemeklēt dažus punktus, kas ļautu lēmumam izskatīties nu, tādam pārliecinošākam. Nu, kas ir Jēzus? Izēdājs, dzērājs, muitnieku un grēcnieku draugs, zaimotājs beigās, nu, cik punktus jums vajag? Skaidrs, ka pelnīs nāvi. Visi punkti taču uz to norāda. Bet punkti uz to norāda tikai tādēļ, ka taisne starp Jēzu un viņa krustu jau bija novilkta. Tur pietika ar diviem punktiem. Pieņemt lēmumu un ieraudzīt iespēju. Un tad jau uz šīs taisnes atlikt pārējos punktus nav grūti. Būsim varbūt pamanījuši, bet tas tā savādi, ka Dieva radītajā pasaulē taisnu līniju praktiski nav. Dzīvajā dabā nav taisnu līniju. Taisne ir cilvēka domāšanas rezultāts. Taisne kā īsākais attālums starp diviem punktiem ir cilvēka nepacietības rezultāts. Dabā turpretī visi kompleksie sarežģītie procesi attīstās nelineāri un citādi nemaz nevar būt, jo sistēmā ir tik daudz saskaitāmo, tik daudz komponentu, ka to mijiedarbība un attīstība nekad nevar būt kā lineāls ar vienādiem centimetra atzīmēm. Kā jau viedais Salamans bija novērojis, tur katrai lietai ir savs nolikts laiks. Katram īstenošanai paredzētam nodomam zem debesis ir sava stunda. Gan laika ziņā, gan telpas ziņā, gan kvantitātes ziņā, gan kvalitātes ziņā. Interesanti, kāds no pašmāju makroekonomikas ekspertiem pašreizējā ASV prezidenta darbošanos salīdzināja ar tādu skrūvīšu izskrūvēšanu lidmašīnai lidojuma laikā. Vienu skrūvīti izskrūvē, nekas nenotiek. Otru izskrūvē, arī nekas nenotiek. Taču tā turpinot, var nonākt situācijā, kad sāks neatgriezeniski lavīna veida procesi, kā rezultātā lidmašīna vienkārši izjūg pa gabaliem. Censties ietekmēt vai pārvaldīt kompleksus sarežģītus procesus ar taisnvirziena domāšanas, taisnvirziena spriedumu palīdzību, var izrādīties bīstami. Gan ekonomikā, gan politikā, gan arī garīgajā dzīvē. Un attiecības ar Dievu nav izņēmums. Tieši taisnvirziena domāšana, šī vēlme, iet īsāko ceļu, taisnāko ceļu. Arī noved pie regulārām krīzēm cilvēku un Dieva attiecībās. Gan jau būsit pamanījuši, ka tad, kad ir pavisam slikti, nu pavisam, pavisam slikti, kad esam galīgā bedrē, galīgā izmisumā, tad jebkāda veida palīdzība no Dieva puses tiek pieņemta un akceptēta. Jebkāda. Taču atliek cilvēkam sajusties mazliet labāk,
lai viņš kļūtu nepacietīgs. Nu, kādēļ viss notiek tik lēni, no ko var muļāties? Izskatās, ka jāņem tā lieta savās rokās. Es zinu labāk, ko un kā man vajag. Tā arī šeit, tā arī pravieša Mihas grāmatā. Tas jau sen ir zināms, ka, lai fiziski pārietu pāri Sinai tuksnesim, kas sadalīja Ēģipti no apsolītās zemes, izredzētai tautai būtu pieticis ar pāris nedēļām vai augstākā gadījumā pāris mēnešiem. Ar nosacījumu, ka īsākais attālums starp diviem punktiem ir taisne. Geometrijā jā. Taču garīgajā izaugsmē pavisam noteikti nē. Pavisam noteikti nē. Iziešana no Ēģiptes bija ne tikai geogrāfisks ceļojums geometriskā plaknē. Tas bija dvēseles ceļojums no verdzības pretī brīvībai, no bezdievības pretī kopībai un sadraudzībai ar Dievu. Un šāds ceļojums vienmēr ir tāls un ilgs ceļš, un nebūt netaisni. Mēs zinām, izredzētai tautai ļoti ik pa laikam gribējās skatīties atpakaļ. Mēs zinām, ik pa brīdim tai vajadzēja šatad apstāties un atpūsties. Mēs zinām, cik regulāri tai bija nepieciešams iedrošinājums, tomēr atkal doties uz priekšu. Šad un tad kurnot, dusmojoties, nožēlojot un atkal apņemoties, nepadoties, 40 gadus šurpu, turpu, līkumu, līkumiem pa tuksnes. Tur, kur taisnē varēja pāriet pāri dažu nedēļu laikā. Lēni, ilgi, līdz apnikumam, līdz izmisumam, līdz bezspēkam. Taču ar katru soli aizvien tuvāk mērķim. Ar katru soli, tuvāk patiesai brīvībai un vienotībai ar Dievu. Tā toreiz tur tuksnesī. Bet ko tad pareģis Bileāms, Beora dēls, teica Bālākam Moāba ķēniņam? Bālāks Moāba ķēniņš aicināja Bileāmu nolādēt Izraēla tautu, lai viņš varētu to vieglāk sakaut un iznīcināt. Sākotnēji Bileāms vispār atteicās kaut kur doties. Nu, tad piekrita vienā brīdī. Tad Dievs mēģināja viņu apturēt. Tad atkal ļāva doties tālāk. Tad Bileāms taisīja altāru, upurēja Dievam, mēģināja izprast Dieva gribu. Tas notika vairākas reizes pēc kārtas. Un tikai lēnām un pamazām kļuva aizvien skaidrāks un skaidrāks, ka nekādas nolādēšanas nebūs. Ar katru nākamo reizi, ar katru nākamo Dieva izvaicāšanas reizi, svētības apsolījums izredzētai tautai kļuva aizvien izteiktāks. Un arī tur toreiz nekas nenotika tā uzreiz, kā pa ātrgaita šoseju. No punkta A uz punktu B. Mēs atceramies, turpat Bileāma ēzeļmātei bija jāiejauc, lai koriģētu savu saimnieku ceļu. Bet neraugoties uz visu sākotnējo aizķeršanos un neskaidrību, beigās izredzētā tauta tomēr piedzīvoja pasargāšanu. Un tad Dievs jautā, mana tauta, ko esmu tev nodarījis? Kā esmu tevi apgrūtinājis? Atbildi man. Cilvēkam vienmēr tas ir bijis izaicinājums saprast, ka dzīve vairāk līdzinās labirintam nekā autobānim. Un viss nebūt nenotiek ātri, kā
gribētos. Turklāt tas dzīves labirints ir tieši tāds, kā tas simboliski attēlots tur tajā Šartrā vai Krimuldā. Proti, galamērķis ir apļcentrs. Taču, lai līdz tam nonāktu, ir jānoiet krietni garāks ceļš, nekā sākotnēji izskatās. Tie, kas ir kādreiz bijuši pie Krimuldas un mēģinājuši to labirintu iziet, zina, ka tā sajūta ir visnotaļ neparasta. Tu apņēmīgi ieeji labirintā, apņēmīgi sāc iet uz priekšu, bet pēkšņi ceļš tevi ved kaut kur sāņus. Un ilgu laiku tu ej un raugies uz centru tikai no tālienas. Un tad piepeš ceļš strauji pietuvojas centram, ka gandrīz vai liekas tūlīt būšu klāt, taču atkal aiziet uz pilnīgi citu pusi. Tā, ka centram nākas pat pagriezt muguru. Tāpat reālajā dzīvē. Tieši tāpat. Ir tādi brīži. Ir attiecībās ar Dievu brīži, kas var radīt zinām apjukumu. Liekas, tu esi pazaudējis mērķi, tu vairs neredzi, kur tu dodies, tu vairs nesaproti izvēlētā ceļa jēgu. Tajā dzīves posmā ieejot, ļoti daudz, kas ir atkarīgs no Dieva žēlastības un cilvēka ticības un paļāvības, kura, jā, kādu laiku spēj iztikt, bez acīm redzamiem apliecinājumiem, pierādījumiem un argumentiem. Kādu laiku spēj? Dvēseles nakts, tumšā ieleja, ticības krīze. Šo pieredzi droši vien var saukt dažādos vārdos. Bet ideja ir diezgan vienkārša. Ir jāturpina doties uz priekšu. Cauri šaubām, neziņai, vilšanās izjūtai, dusmām, skepsei, aizvien sev atgādinot, ka reiz nospraustais mērķis piedzīvot vienotību ar Dievu, tomēr ir tā vērts. Un skat, pēc zināma laika, uzticīgi, neatlaidīgi turpinot iet uz priekšu, cilvēks piepeši secina, ka jā, ar katru noieto soli ceļš aizvien drošāk un pārliecinošāk tomēr ved pretī labirinta centram. Redziet, pienākt no malas pie šāda labirinta un ignorējot tā piedāvāto ceļu pa taisno doties un nostāties apaļ centrā, nozīmē neko nesaprast. Nozīmē neko nepiedzīvot. Šāda rīcība vien liecina par garīgās pieredzes trūkumu. Šādam cilvēkam visticamāk nav ne jausmas, kāda ir garīgā ceļa, garīgās izaugsmas dinamika. Nav ne jausmas. Tāds cilvēks domā taisnvirzienā. Starp diviem punktiem īsākais ceļš ir taisni. Šo izprast un pa īstam apzināties vienmēr ir bijusi cilvēka problēma. Jā, Kristus krusta nāve neapšaubāmi atklāja un apliecina Dieva mīlestību pret cilvēku. Tās ir durvis, pa kurām ieiet. Tās ir kā dziedinošas zāles, kuras iedzert. Tas ir ceļš, pa kuru iet. Taču nodibinātās attiecības, šī uzsāktā kopā dzīvošana, šī aizsāktā izaugsme, tas ir process, lēns, līkumains, sarežģīts. Ar ko lai nāku, kunga priekšā? Kā man zemoties augstajam Dievam? Kā attiecības atjaunot? Kā ir iespējams tās turpināt?
viņš tev ir teicis, cilvēk, kas ir labs, ko kungs no tevis prasa? Spriest taisnu tiesu, mīlēt žēlstību, pazemībā staigāt ar Dievu. Garīgajā dzīvē, garīgajā izaugsmē, īsākais attālums starp diviem punktiem ir pacietība. Pacietība un paļāvība uz Dieva žēlstību. Pat, ja tas ir garš un līkumains ceļš. Āmen.